How does Kyrgyzstan state its kā Kyrgyzstāna nostāda savu pozīciju attiecībā uz Krievijas karu Ukrainā, un kāds ir Kīvas vērtējums par šo pozīciju? Position of Kyrgyzstan. Istorično Kyrgyzstan zavždi zaležav vid Rusijas. Vēsturiski Kyrgyzstāna vienmēr ir bijusi atkarīga no Krievijas. Tas, lai vispārīgi saprastu. Kopš laika, kad Krievija bija Krievijas impērija, un šī impērija sagrāba Centrālāzijas teritorijas. Un tas ietekmē Kyrgyzstānas pozīciju. Kopš Krievijas agresijas pret Ukrainu sākuma, Kyrgyzstāna, tāpat kā visas pārējās Centrālāzijas valstis, paziņoja par savu neitrālu pozīciju. Šo neutralitāti šajā gadījumā runāju par Kyrgyzstānu un arī citām valstīm, to galvenokārt nosaka šī atkarība no Krievijas. Piemēram, 70% Kyrgyzstānas ekonomikas ir atkarīga no Krievijas. Vairāk nekā miljons kirgīzu strādā Krievijā dažādos darbos un sūta šeit naudu savām ģimenēm, lai ģimenei būtu no kā dzīvot. No 6 miljoniem? Nu jau aptuveni 7 miljoniem, bet tomēr šī ir ļoti spēcīga Krievijas politiskās ietekmes svira Kyrgyzstānā. Iedomājieties, ja Krievija pat ne visus, bet 10% Krievijā strādājošo kirgīzu nosūtītu atpakaļ uz Kyrgyzstānu. Iedomājieties, ka šeit ierastos 100 tūkstoši cilvēku, kuriem nebūtu ne darba, ne iztikas. Tā ir ļoti spēcīga ietekme. Tāpēc lielākais, ko viņi izteikumos var darīt, ir deklarēt neutralitāti. Es personīgi nevaru iedomāties, kā var būt neutrāls pret kara noziegumiem, pret masu teroru, ko Krievija veic Ukrainas teritorijā, pret slaktiņiem un masu noziegumiem, ko pastrādā Krievijas bruņotie spēki. Taču pēdējā laikā ir notikusi manāma pārbīde prom no Krievijas, jo Krievija acīmredzami zaudēs. Stratēģiski Krievija šo karu jau ir zaudējusi. Tas ir tikai laika jautājums, kad Krievija zaudēs šo karu arī faktiski. Prograju vinu faktično. If we talk about the war, Runājot par karu, ir bijušas ziņas par cilvēkiem no Centrālāzijas, arī Kyrgyzstānas, kas Krievijā tikuši vervēti vai strādāt Ukrainā okupētajās teritorijās vai arī pievienoties Krievijas bruņotajiem spēkiem, kas cīnās Ukrainā. Vai tā ir izplatīta problēma un vai to šeit kaut kā risina? Jā, bet es kazāju, būs tā kā velika problēma. Es neteiktu, ka tā ir liela problēma. Noteikti ne Ukrainai. Kyrgyzstānai tas ir jūtīgs jautājums, jo ik pa laikam šeit atgriežas mirušo līķi. Krievija vervē visu Centrālāzijas valstu iedzīvotājus, kas strādā Krievijā. Un tur strādā ne tikai kirgīzi, bet arī uzbeki, tadžiki, kazahi. Krievija cenšas savervēt šos cilvēkus, sūtot tos karā un nāvē. Taču Kyrgyzstānas gadījumā tā nav masveida parādība. Tie ir tikai atsevišķi gadījumi ik pa laikam. Starp citu, es gribētu pateikt, ka ir kirgīzi, kas dzīvo Ukrainā, kuri dzīvoja pirms šī visa un kuri tagad karo Ukrainas pusē, kuri ir pievienojušies teritoriālajai aizsardzībai un kuri ir Ukrainas bruņotajos spēkos. Viņi tur dzīvoja, viņi jau bija Ukrainas pilsoņi un viņi cīnās par savas jaunās dzimtenes brīvību. Tātad rezumējot, ko gribu teikt, Krievijas valdības cinisms slēpjas tajā, ka tā izmanto visu iespējamo arī noziedzīgos elementus savā teritorijā, lai viņi dotos nogalināt ukraiņus. Ja turpinām par migrantiem, kurus Krievijā mēģina rekrutēt, Centrālāzijas valstis ir brīdinājušas savus pilsoņus nepiedalīties militārās aktivitātēs okupētajās teritorijās. Saskaņā ar Kyrgyzstānas likumiem par piedalīšanos kara darbībā ārpus tās teritorijas ir paredzēts kriminālsods, bet jau viens gadījums šeit ir bijis, vismaz viens, varbūt vairāk. Par to es lasīju mēdījos, ka Kyrgyzam, kas karoja Ukrainas teritorijā Krievijas bruņoto spēku pusē, tika piespriests 9 gadu cietumsods. Šāds gadījums ir bijis. Kā diplomāts esat strādājis arī Baltijas valstīs, Latvijā ap 2000. Gadu Ukrainas vēstniecībā. Tad jūs bijāt Ukrainas vēstnieks Lietuvā pagājušajā 10 gadē pirms aptuveni 10 gadiem. It was my happiest time
Tie bija mani priecīgākie brīži strādāt Latvijā un Lietuvā. Es savām acīm redzēju, kā Rīga svinēja savas dibināšanas 800 gadus, bija liecinieks tam, kā Latvija iestājas Eiropas Savienībā. Tad bija daudz darba ar ārlietu ministriju, jo man bija ļoti interesanta pieredze, kā Latvija izgāja formālo procedūru, lai iestātos Eiropas Savienībā. Toreiz es domāju, es sapņoju, ļoti gribēju, lai Ukraina arī ļoti ātri seko šīm 10 valstīm, kas tajā gadā pievienojās Eiropas Savienībai. Tad no 11. līdz 15. gadam es strādāju Lietuvā un jau redzēju rezultātus. 2000. Gadu sākumā Latvijā redzēju tikai iestāšanās procesu, bet jau Lietuvā redzēju rezultātus, kas noticis ar valsti, kas kļūs par Eiropas Savienības dalību valsti. Ja kā stāla členam Eiropēsku sajūzu? Un kas bija noticis? Ukraina raskvitlā. Valsts bija uzplaukusi. Valsts bija kļuvusi daudz attīstītāka un daudz veiksmīgāka nekā pirms, teiksim, 99. Gada. Eiropas Savienība devusi ļoti spēcīgu ieguldījumu visu Baltijas valstu attīstībā, gan Lietuvas, gan Latvijas, gan Igaunijas. Un es domāju, ka tas mums ir ļoti spēcīgs piemērs, kam mums ir jāsako. Paldies par tikšanos, Ukrainas vēstnieks Kirgistānā, Valērijs Žovtenko. Kirgistāna. Dziakuju. Paldies!